labi. Prieks, ka esi pieņēmis to īsto lēmumu un esi atradis īsto otro pusi. Un man tiešām prieks, ka tev ir vecpuišu ballīte. Rudolf, laipni lūgts ģimenes organizācijā. Es kā ģimenes galva, Krustevs, pasakos par tavu uzticību ziedošanos mafijai. No organizācijas puses apsolu sniegt tieši to pašu. Tev cienīt un godāt vērtības, kuras mūsu senči godājuši un veidojuši. Nekas nav svarīgāks par ģimeni un par tās godu. Turi to augstu kopā ar biedriem šodien nosviniet tavu svēto ceļa sākumu. Un lai šodienas ballīte, tāpat kā tavs gars, ir tikpat stipris un nesalaužams kā pīlā žogas spēriens. Paldies, ka esi mans fans! Un es tagad arī būšu fans par jūsu ģimeni! Es šeit priecājos no Spānijas kopā ar tevi! Un lai tev ballīte izdodas no sirds un lai arī, protams, sieviņa tev ir pati labākā un foršākā. Un tu esi kopā ar viņu visu mūžu un šis tev ir pirmās un pēdējās kāzas, vai ne? Un, protams, arī ļoti priecīgs būtu, ja jūs visi kopā nodziedātu manu pīlādžogu jūsu kāzās, tā kā jums būs tā jau labāk pieņemts un būs tas priecīgākais prāts. Ai, pīlādžoga, rūti saldā! Yeah! Čau, Rūdi! Es jūs abus ar sievu mīlu un novēlu jums to labāko un foršāko jūsu kopdzīvē. Čau!